Re! Viss ēters ir te! Režisoru Intaru Rešatinu interesē būtiskas, psiholoģiski sarežģītas tēmas un ģimenes drāmas. Nacionālajā teātrī, gatavojot pirmizrādē ģimenes drāmu Aukle, pirms dažām dienām izrādes aktieru ansamblim pievienojās Dita Lūriņa. Mēs varētu paņemt Auklīti. Tas ir divas atšķirīgas izrādes, un tā ir tā pievienotā vērtība. Divas atšķirīgas galvenā loma atveidotājas, Lāzma Kugrēna un Dita Lūriņa. Divi dažādi stāsti. Pieredzējusi paudze mums iedod to mātišķo, tad šeit mēs tiekam vairāk klāt īpatnējami. Vispār man patīk ātri. Ātri strādāt un ka var tā sauktā ielekšana, ka var pašpikot no kolēģis, kas pirms tam jau ir kārtīgi pastrādājusi un tad kaut ko savu pielikt klāt. Un kā, ne, nu, es Lāzmai, protams, novēlu visātrāko izvesaļošanos, bet nu, tā man iekrita jā, tāda liela loma klepī. Ģimenes drāma Aukle veidot pēc rakstnieces Lailas Slimani romāna Klusa dziesma, patiesos notikumos balstītas traģēdijas ASV. Romāns 2016. Gadā Francijā ieguva prestižo Goncourt balvu un tulkots jau vairāk nekā 30 valodās. Pārsteigums! Šis droši vien ir tas, no kā mēs bēgam, bet man liekas ļoti labi, kad caur šo skaudrumu un nu, diezgan nežēlīgi, varbūt skatu punktu, var parādīt vērtības. Skatītājiem izrāde Aukle sniegs daudz vielas pārdomām. Gan par attiecībām un vērtībām ģimenē, gan to, kam uzticēt savus bērnus, gan uzmanības deficītu pret bērniem, un to, cik daudz laika vecāka aizvada darbā un pat nenojauš, kā viņu uzticamības persona Aukle var iespaidot mazuļus. Nepārtraukt runā visi mediji par to, ka mēs pievēršam par maz uzmanību saviem bērniem, bet manuprāt, jau lielākajā daļā ģimenes nekas nemainās, tāpat tās mēs visu karjerai dodam priekšroku reizēm vairāk nekā bērniem un vēl lieku reizi par to visu runāt un atgādināt, es domāju, nav slikti. Režisoram Intaram Rešatinam šī izrāde Latvijas Nacionālā teātra jaunajā zālē būs arī kā debijas scenogrāfijā. 95% man iestudējumi piedzimt man galvā, kamēr es neredzu bildi. Es nespēju ieraudzīt izrādi, es nespēju samontēt to. Tas baidās, ka tā ir pēdējā. Pirmkārt, grūti savienot ar režīmu, bet arī nu, tā simboliskā slodze man šiet vai tik nav pa banāli, un tad es sev kritizēju. Un Aukles pirmizrāde Latvijas Nacionālajā teātrī gaidām jau šovakar. Aneta Lesīte, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.